šobrīd Baltijas valstu un Islandes ārlietu ministru vizītes tā kopīgā daļa ir noslēgusies, un katrs ministrs ir devies uz kādām savām individuālajām tikšanās. Reizēm mūsu ārlietu ministrs Baiba Braža šobrīd tiekās ar Gruzijas nevalstiskajām organizācijām, proti tām sabiedriskajām organizācijām, kurām darbība šeit Gruzijā pēc šī ārzemju aģenta likuma pieņemšanas varētu būt maigi izsakoties apdraudēta. Taču no rīta kopīgā vizītes daļā Baltijas valstu un Islandes ārlietu ministri vispirms tikās ar Gruzijas prezidenti Salomi Zarubešvili, ar parlamenta spīkeru Šalmu Papošvili un premjeru Irakliju Kobahidzi. Šīs vizītes mērķis ir atgādināt par to ieguldījumu, ko esam devuši Gruzijas ceļā uz Eiropas Savienību, par to, kā Latvija ir lobējusi Eiropas Savienību, Gruziju Eiropas Savienībā un NATO, par tiem ieguldījumiem, ko esam veikuši dažādās attīstības programmās, gan finansiāliem, gan politiskiem. Un šīs vizītes mērķis noteikti nav mācīt Gruzīnas par to, kādas lēmumus pieņemt vai kā dzīvot. Tā uzsvēra mūsu ārlietu ministra Baiba Braža savā šī rīta uzrunā, un lūk viņas teiktais. Labdien, Gruzija! Man ir prieks šeit atkal atgriezties. Mēs šeit esam kā draugi, kā Gruzijas tuvākie draugi. Mēs šeit neesam, lai iesaistītos jūsu iekšpolitiskajos procesos. To es vēlos skaidri norādīt. Tikpat skaidri vēlos dalīties ar mūsu bažām. Pievienošanās Eiropas Savienībai nav tikai politisks mērķis, tas pieprasa praktiskus soļus, lai pielāgotu valsts likumdošanu, tiesu sistēmu un daudzas citas sistēmas Eiropas Savienības standartiem. Tas mums visiem bijis jāizdara. Tas nav nekas pret Gruziju vai pret tās valdību, tas ir mūsu vēstījums, mēs to darījām un tas tiek sagaidīts no katras kandidāta valsts. Tas ir mūsu vēstījums. Ir virkne likuma projektu, kas radījuši pamatu satraukumam. Tāpat arī ir pamats satraukumam saistībā ar varas iestāžu attieksmi pret demonstrantiem. Tiesības brīvi pulcēties ir vienas no pamata cilvēku tiesībām un visām valdībām to jāņem vērā un tās ir jāaizstāv. This is our message today. It's also the package of other laws that we have a concern. We have a concern how the demonstrators are treated, the right to peaceful assembly. Jā, lūk, arī šīs vizītes laikā gadījās kāds neliels diplomātisks incidents, tā to varētu nosaukt, proti Gruzijas parlamenta spīkers Papošvili paziņojis pēc tikšanās ar Baltijas valstu ministriem, ka mēs visi bijām vienisprātis, ka Gruzija rīkojusies pareizi, neklausot Eiropas kolēģiem, neuzliekot sankcijas Krievijai, kā arī neatbrīvojot no ieslaudzījuma Mihailu Sākašvili. Lietuvas ārlietu ministrs Gabriels Landsbergis gandrīz pēc šī paziņojuma Twitterī ir precizējis, ka ministri šai Gruzijas rīcībai nebūtu nav piekrituši, gluži otrādi pauduši par to bažas, un ne tikai bažas, bet arī tādu stingru viedokli. Tālūk, tas šeit gadās katru no pusēm, gan opozīcija, gan pozīcija, mēģina šo vizīti kaut kādā veidā iegrozīt sev izdevīgā gaismā. Lai nu kā mediju interesi par Baltijas valstu un Islandes ārlietu ministru vizīti šeit ir liela, sekoja daudz žurnālisti, un arī demonstrantiem šeit laukumos ir būtiski just atbalstu. Un arī no šīs te protestu skatuves, jo arī šī vakara protestā, kas sāksies pēc dažām stundām, tiek citēti dažādi pasaules valstu pārstāvi teiktais par aktuāliem notikumiem Gruzijā. Un varam sagaidīt, ka šī vakara protesta akcijā šeit no šīs skatuves tiks visticamāk minēti arī Baltijas valstu ārlietu ministru un Islandes ārlietu ministru teiktais.